Varbūt tas ir sektantisms mūsdienās. Nu, vienkārši tas ir kaut kam ir jātic. Cilvēki ticēja komunismam, tad noliedz dievu. Tad bija mirklis, kad bija viduslaika, kad viņiem varēja iestāstīt jebko, turklāt latīņu valodā, ko viņi nesaprata. Nu, tagad vienkārši ir, ja varbūt ir otrādi. Vienkārši jauniešiem patīk noliegt visu, ka vecie dzīvoja līdz šim ne tā, kā vajag. Viņi ir nodzīvojuši planētu līdz nu, klimata pārmaiņām. Un tagad, lūk, mēs atnāksim un visu izglābsim. Nu, zin ko, es varu pateikt, ka man vispār nepatīk termins zaļais dzīvesveids, jo tas dod tādu priekšstatu, ka tas ir kā kāda tāda lieta, ar ko tu nodarbojies, ja tev gribās, ja tev tas liekas svarīgi. Ah, ja sestdienās. Tas... Jā, jā, nu, piemērs no skolas, ko man viena pazīstama sieviete stāstīja, viņa bērniem tiek organizēts izlaidums, un viena mamma saka, mums vajag balonus, un šī man pazīstamā mamma saka, baloni ir ļoti kaitīgi videi, nedaram balonus. Un ja vēl hēlī, un tad... Vai. Šī te pirmā mamma saka, ar to zaļo dzīvesveidu jūs varat nodarboties mājās. Šeit mēs rīkojam bērniem svētkus. Aha, mēs gribam iepriecināt, mēs gribam emocijas, mēs gribam... Taču vislabāko saviem mīļajiem bērniem. Bet tas stāsts ir par to, ka lūk zaļais dzīvesveids savā ziņā viņu šādi noformulēja tiek uztverts kā tāds kā hobijs vai tā kā tāda, nu, citiem dīvainība, citiem tā kā savs tāds individualitātes izpaušana, bet tas, ko es, par ko es esmu pārliecināta, ka mūsdienu klimata, vides, bioloģiskās daudzveidības krīzes kontekstā šim vajadzētu būt nu, nevis kā kādam atsevišķi piekopjamam zaļam dzīvesveidam, bet integrētam vides un dabas apsvērumiem vajadzētu būt integrētam absolūti visās jomās.